Lai novērtētu situāciju izglītības iestādēs pirms jaunā mācību gada, pa Madonas novada skolām ir devušies izglītības nodaļas un komitejas pārstāvji un deputāti. Skola apmeklē mums ir tradicionāli, un tā ir reize, kad mēs redzam pirms jaunā mācību gada to reālo situāciju, jo tajā ikdienā nevienmēr varam iepazīties ar katru lietu, kas tiek īstenota. Izglītībai Madonas novads atvēl vairāk nekā pusi novada budžeta, tāpēc svarīgi pārliecināties, ka šie līdzekļi tiek izmantoti liederīgi. Kopumā redzēto deputāti ir apmierināti, pēc lielajiem siltināšanas projektiem šogad skolas var pievērsties iekštelpu remontiem un mācību līdzekļu sakārtošanai. Ir redzams tas, kad tiek gaidīts 1. septembris un kad ir strādāts, var redzēt pirmkārt to, ka ir lielās lietas izdarītas pēdējos gados – siltināšanas, remonti, kapitāla ieguldījumi, kas ir ļoti labi pa gadiem salīdzināms, kā ir attīstība notikusi. Un otrkārt es redzu, ka ir ikdienas darbs, uzkopšana, pielabošana, ka tas viss vasar ir noticis un kad ir tā gatavošanās. Un kad skolās, kur ir arī maz bērnu, varbūt tās ir mazliet pesimismam jābūt, tā nav. Tas nav redzams, vadības un darbinieki ir gatavi. Un gatavojas 1. septembrim un viss notiek. Lielākās bažas rada skolēnu skaits. Kaut arī par mazo novada skolu slēgšanu netiek diskutēts, 4 Madonas novada skolās skolēnu skaits ir pāri 40. Tajā pat laikā Ļaudonā vērojams audzēkņu skaita pieaugums. Skolas bērnu skaita ziņā ir dažkārt kā lielās šūpolēs, jo mums ir ir 3 skolas tiešām ar šo bērnu skaitu, kas ir virs 40, bet arī tām citām, kam šis bērnu skaits ir bijis lielāks, šeit jāteic, ka pēkšņi no 100 bērniem ir 85 bērni, tai pašā laikā ir bijis, nu pat bijām Ļaudonā, kur ir bijuši 155, šobrīd ir 170. Nu, tas ir saistīts tiešām ar to bērnu skaitu, kā tajā gadā varbūt ir dzimuši šie pirmklasnieki, tāpat arī kāda ir tomēr šī mehāniskā migrācija. Mārcienes pamatskola deputāti apmeklēja tieši tajā dienā, kad aprit 2 gadi kopš ugunsgrēks nopostīja Mārcienes pamatskolas jumtu. Tagad skola ir pilnībā atjaunota, klasēs mūsdienīga datortehnika, interaktīvā tāfele ir izdarīts viss, lai skolēni justos labi. Tajā pat laikā direktore neslēja bažas par skolēnu aizplūšanu uz Madonas skolām. Mārcienes skolē ir ļoti grūti konkurēt. Ļoti grūti. Ir tāda skolēņa, kas vienkārši nenovērtē tās bagātības un tas, kas ir pie mums. Un liekas, ka tur, ko ir citur, tur, kur manis nav, tur vienmēr ir labāk. Nu, tas tā nav. Un man ir ļoti žēl, ka šī situācija ir izveidojusies tāda, kāda viņa pašlaik ir. Un ja pagājušā gadā mēs bijām 60 skolēni, tad šajā mācību gadā mēs esam 45. Jā, tas 15 skolēni mazāk, tas ir katastrofāli, vienkārši katastrofāli. Lauku skolotāji uzskata, ka lielā mērā skolēnu aizplūšana veicina arī pašvaldības pieņemtais lēmums par transporta izdevumu apmaksu nokļūšanai skolā. Atvadoties retoriskais jautājums, kur rast bērnus, kas piepildītu skaistās un izremontētās klašu telpas, tā arī palika neatbildēts.